atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte. Tu par mani balsoji? Es taču nē. Kurš par mani balsoja? Es domāju, necieši tev prākšanu. Kurš par mani balsoja? Nezinu, es sabiju. Nē, es sabiju, nē. Es nezinu, es sabiju balsoju. Es sabiju. Kurš par mani balsoju? Es arī zinu. Kāpēc? Nu, man bija tieši tāds pats iemesls, mēs pēc tam sabiju runājām, bija tieši tāds pats iemesls, ka viņa tieši pēc tam bija tāds pēc tam prāvi. Pagad, ko tu balsoji? Pagad, ja tu gribēji mums daudz spēlēt? Pagad, kas Tu? Ā, jā. Man bija tieši tāds, kas arī pirmais kā nonosot. Pēc tam sēcijā nonosot, mums vajag kaut ko tu. Man bija tieši tie pašā domāju. Kurš tu man nonosot? Nezinu. Zobi, jā. Zobi, jā. Es patīju tos, varbūt. Kāpēc? Nezinu, viņš varētu. Tāpēc, ka zinu, pa ko būks balsoja, zinu, pa ko sabīju balsoja. Nu, būks balsoja? Bujāt, tur šeit. Būks balsoja par? Jā. Bujāt balsoja par? Kurš tu tur vēl ir? Sandīja par ko balsoja? Nē. Mārta, tur šeit vēl. Toms? Tad vēl. Par ko balsoja? Man par to es nezinu. Ā, nē, esi. Ā, nē. Ā, par mani. Jā, Māsta, par mani. Bet? Par pujā nekādu balsu? Tu, ko tu? Māsta, cik tu manē Andes tevis tevi tur... Nu, vienkārši. Šitās tā. Viņai... Zini, kas? Ātā, zini, kas par mani atbalsoja? Nu, skaidrs. Es neatceru, man teica tev faktu. Man tikai teica, ka tas bija par... Nu, par... Jā, jā. Tu, ko sakti, jā. Atbalsta Rimavēls Plus un Pica Lulu. Šou piedāvā Okarte.